kur ir šī zeme? Ir viskaistāk. Taču spogulis atbildēja kā iepriekš. Šeit karaliene. Šeit karaliene. Esat skaistāk. Esat skaistāk. Jūs. Bet tālu. Aiz kalniem. 7 rūķīšu. 7 rūķīšu mājā. Mīt sniegbaltī. 1000 reiz skaistāk. To dzirdot, karalienei likās, ka sirds vairs plīst, tik ļoti viņa izbijās. Tēlo izbijušos karalieni. Tā ir bijušais karaliene. Jo saprata, ka sniegbaltīte vēl ir dzīva. Jā. Tad gan es izdomāšu. Tad es to izdomāšu. Kaut ko tādu, ka tu uz vietas būsi pagalam. Viņa teica un ņemot palīgā dažas burvju mākslas, kuras pati prata, saindēja matu suku.